Diezgan normāls ir jautājums, kas atšķir vietpulksteni no viedās aprotas. Iespējams arī, ka ir parādījusies jauna kategorija gudrajos pedometros – budžeta flagmanis. Ok, labi, nebūs jauna kategorija. Skan ļoti nekā, bet jā, Huawei Watch Fit 3 ir pilnais nosaukums jaunākajai, lētākajai un spējīgākajai viedējai aktivitāšu aprocei no Huawei. Tātad atšķirības starp viedo aproci un vietpulksteni ir īstenībā ļoti šaura, un principā to varētu rezumēt vienā lielā atšķirībā. Vietpulksteņiem caurmērā var uzlikt lietotnes jeb aplikācijas. Aprocei, kas ir, ar to ir jādzīvo. Piekritīs, ka ļoti tāds, nu, baltiem diegiem šūdināts apzīmējums, vai ne? Man personīgi nekas nebija pret to, ka Fit būtu palicis arī kā aproce. Bet iespējams, ka vietpulkstenis tirgojas labāk nekā aproce. Kaut parasti cena mums nosaka, ko mēs pirksim netik daudz, kā tehniski kaut kādu ierīci sauc. Un cena? Nu, dien, šim ir kaut kas, kas ir jāņem vērā. Jo parasti es par cenu runāju apskatu beigās, bet šoreiz jau sākumā. Latvijā būs pieejami divu veidu pulksteņi – 159 eiro par melnu, baltu, rozā ar silikona siksniņu un pa 179 eiro ar baltu āda siksniņu. Prezentēti tika daudzi varianti, ne plejādi ir ļoti plaši, no kuras izvēlēties kopumā. Bet jāatzīst, ka priekš nosacīti budžeta pulksteņi jeb flagmaņa aproces, izvēle pat ir bagāta. Dizains pulkstenim ir ar acīm redzamu iedvesmu no Apple Watch. Nenoliek, ka Apple pulksteņi ar savu spītīgo turēšanos pie kvadrāta formas ir mudinājuši vairākus ražotājus eksperimentēt ar līdzīgiem dizainiem. Un šajā gadījumā arī atklāt tādu ieviest savā produktu klāstā. Labā ziņa, ka ir arī apaļie Huawei pulksteņi, no kuriem izvēlēties Watch, tur GT sērija lūdzu. Mazāk gan iepriecina tas fakts, ka visiem šī forma asociēsies uzreiz ar Apple. Varbūt vajadzēja taisīt ovālu un būt pirmajiem ar tādu formu? No labi, kā jau teicu, šis ir pulkstenis, kas nozīmē, ka pirmkārt tas ļauj lejupielādēt papildus lietotnes. Tās gan ir maz un principā neviena no tām manī neradīja pārliecību, ka man kādu no viņām vajadzētu. Strāva nav, uzreiz saku. Tātad viss paliek tikai uz pašu Huawei piedāvāto lietotņu pleciem. Caurmērā pulkstenis ar sevi uzdoto tiek galā. Ir virkni dažādu treniņu režīmu, ir dažādi iestatījumi, kuri gan ir īstenībā vairāk pašā pulkstenī nekā Huawei lietotnē, bet pieņemot, ka pircējs galvenokārt skatītos uz šo 160 eiro versiju, kura arī būtu mans ieteikums, neko vairāk jau nevajag. Īstenībā tu iegūsti pirmklasīgu viedo aproci. Papildus visām standartlietām šajā pulkstenī ir arī tāds pats patīkams jauninājums no Huawei kā Stay Fit funkcionalitāte, vai arī kā Huawei saka lietotne, kurā var ievadīt apēstā un izdzertā daudzumus, lai tas balstoties uz tavu aktivitāti mērītu, cik kalorijas esi nodedzinājis un cik vēl var pieēst iepšu vai burgers vakarā ir pelnīts vai nav. Tā pati par sevi būtībā ir ļoti jauka feature, kura gan nav jauna. GT 4 sērija pirmā ieviesušo, un es biju cerējis, ka varbūt otrā iterācija papildus maltīšu vai recepšu vietā beidzot piedāvās ievadīt šos datus nevalkot ārā telefonu, bet laikam, ka vēl ir jāpagaida un jāpaciešā. Jo, lai arī feature ir forša, es personīgi pēc kāda laika nu vairs negribēju čakarēties, ka man ir jāvada telefonā dati, nevis pulkstenī. Un vairs īsti to neliektoju. Slinkums. Kopumā arī jāsaka, ka nekas pārsteidzošs citās frontais. Automātiskās aktivitātes jeb pastaiga ārā uztver tikpat vidēji kā citi pulksteņi. Dažreiz uztver, dažreiz neuztver un vienmēr ilgāk kā pat iepriekš apskatītais Samsung Fit 3. Mērījumi šim pulksteņam dažos aspektos atšķirās no citām ierīcēm arī pašu Huawei saimē, bet te atkal fizika spēlē lomu, jo tādas lietas kā miegu piemēram mērī tikpat labi kā GT 4, kurš ir mans ikdienas pulkstenis. Sensori ir uzlaboti, bet to īsti nejūti, ja mēri tikai standartu stresiņu, sirsniņu, elpiņu, skabeklīti un tā. Bet nu, būs jau vien jātic Huawei uz vārda, ka tie sensori ir jauni, krutāki un labāki. Tālāk man bija pārsteigums un prieks, ka miega analīzē tiek veltīts vēl lielāks uzsvars ar padomiem, miegaskaņām, elpošanas mērīšanu miega laikā, lai beigās šo visu tev arī tādā vienkāršā un saprotamā veidā atrādītu. Bet to darīja arī Samsung Fit 3, tikai sauca mani par pingvīnu, priedi un tā. Bet kurš tad ir labāks? Divreiz lētākais Samsungs vai tomēr Huawei Fit 3? Kopumā viss ir atkarīgs no tā, kam vajag pulksteni vai aproci. Ja esi Android ekosistēmā, tad Samsung Fit 3 viennozīmīgi. Lēts, vienkārši un strādās ar Android telefoniem perfekti. Bet, ja esi Apple lietotājs vai negribi vecu Apple Watch vai kaut kādu tur lētu ķīnieti,
tad var arī nopirkt dārgāku ķīnieti, kurš kopumā ir pat raksturojams kā ļoti labs. Savienojas ar Huawei Health lietotni, kura pieejama visiem telefoniem, tiesa dažiem jālaju pielādē nevis no veikala, bet no mājaslapas, bet draudzējas pat ar Apple. Un tas daudziem varētu būt ļoti svarīgs punkts, jo dienas beigās tas izskatās kā Apple Watch, nemaksā kā Apple Watch, teoretiski uzvaras kombinācija, vēl uzvaras kombinācijai par labu nāk tas, ka viena no tādām svarīgām lietām baterija vidēji tur apmēram nedēļu. Ļoti normāls rādītājs. Nav Huawei labākais sasniegums, bet labāk par lielāko daļu tiešo konkurentu. Uzbūves materiāli un kvalitāte ir līmenī. Nejūtas lēts, neprasās kaut kāds tur vēl rūdītais stikls, pogas ir divas, kur pie tam neviena netīšām nenospiežas, ja piemēram pret kaut kādu tur šuvi kabatā ir atspiedusies vai roka ir atlocījusies. Šo izceļu, jo citi apskatītie Huawei veikumi tieši šo triku darīja un tas nereāli besīja ārā, ka pēkšņi izrādās tuīt izslēgsi pulksteni, jo netīšām tas spiežas pret šuvi. Huawei, es domāju, ka vēlāk šo cenu šim nolaidīs drīzāk kaut kur varbūt ap 129-139, kas arī būtu tā ideālā cena, kurā šādu ierīci meklēt, jo 159 ir jau aizdomīgi tuvu teritorijai, kurā jau mājo citi produkti. Kopumā pulkstenis uz godu. Noteikti universālākā izvēle jebkuram, jo Samsung un Apple ražojumi tomēr savienojami tikai attiecīgi ar iPhone'iem vai Androidiem. A šeit ar jebkuru. Tā ka tādas lietas par šo aproci, kur ir pārvērtusies par pulksteni. Ja kādi jautājumi, droši uzdot komentāru sadaļā, bet visā citādi, tu jau zini, mēs ar tevi tiekamies jau kādā no nākamajiem video. Atā!